Ar basām kājām, kā bērnībā savā, pār uzartu lauku gribēs skriet. Pie vecā tēva dzimtajām mājām, kurām durvis sen naglūts ciet. Pieglausties vēlos pie vecmātes kājām, sajust kā zemes spēks no viņas plūst. Kā senajās tālajās bērnības dienās, kad viņas klēpī es varēju kust. Rāpties pa kokiem, mežā es vēlos, ar vēju runāt, kad vakars ir klus, zvērs satikt starp simtgadu eglēm un apkārt dabu, kā sanāk sev just. Vēl tikai reizi bērnībā pabūt, atpakaļ laiku pagriezt mazliet, kad bija vēl meži un uzarti lauki, un durvis nebija naglotas cieta.